Bet nu tagad gan Buddies Revealed un Sems. Visā pasaulē lielu ažiotāžu iegūsī izstāde Buddies Revealed, atceļos arī līdz Latvijai. Izstāde veltīta ķermeņa anatomijai. Un gribiet ticiet, gribiet neticiet, visi izstādes objekti veidot no dzīvu cilvēku ķermeņiem. Es atvainojos, kas ir pagaidām pats interesantākais, ko esat redzējuši no šie visi? Tikko sākām. Kāpēc atnācāt? Interesanti. Bet kāpēc? Lai redzētu visu. Kas tev patika visvairāk un tāds, kas tev varbūt bija lielākais pārsteigums? Kad tās acis. Ka tā var izskatīties cilvēku ķermenis, ja? Jā. Kas jums varbūt bija tas, ko jūs līdz šim nezinājāt? Redzēt, cilvēkam izskatās, varbūt kāds pārsteigums vai kaut kas tāds? Par asinsriti. Cik daudz mūsos ir asinsvadu, kur bija tā informācija 1600 kilometri, ja? Tā man bija pārsteidzoša informācija. Es par to nebiju aizdomājusies. Jautājumi, kurus visbiežāk uzdod cilvēki šajā izstādē? Visbiežāk varētu uzdot tos, vai tie cilvēki ir tiešām īsti. Vai viņi ir? Viņi ir gan acis, tur citiem pat ir uzacis, skropstas, viss tas ir īsts. Vienīgi, tur dažiem tās acis arī var nebūt īstas, bet, pamatā, jā, viss ir īsts. Jo mēs paši, kad gājām apmācību, likās, vai tie zobi ir īsti, jo tur dažiem eksemplāriem tik izcili balti zobi. Jā, viss ir īsts, līdz mazākajam sīkumiņam viss ir īsts. Mēs visi dzīvojam ķermenī. No brīža, kad piedzimstam, līdz pat brīdim, kad ievelkam savu pēdējo elpu. Un ir ļoti svarīgi cilvēkiem saprast vairāk savu ķermeni, kā tas strādā, ko ar to dara slimības un ko mēs varam darīt, lai labāk par to rūpētos. Par to arī ir šī izstāde. Tā ir par veselību, tā ir par to, lai mēs labāk rūpētos par savu ķermeni. Izstādes veidotāji izlēma, ka tas ir svarīgi, lai radītu izstādi priekš cilvēkiem, lai tie mācītos. Un viņi man lūdza manu palīdzību, un es biju ļoti pateicīgs un, protams, arī ieinteresēts. Vajadzīgs aptuveni gads, lai saglabātu ķermeni. Tas ir ļoti laikietilpīgi. Tas ir ļoti grūti, un tā ir ļoti svarīga šīs izstādes daļa. Lai pārliecinātos, ka visiem ir iespēja redzēt to, ko mēs tiem gribam parādīt. To, kā ir saglabāts ķermenis, un saprot, silikonu ielikt ķermenī, tas ir ļoti viegli. Es to varu iemācīt kaut vai rīt. Bet šajā izstādē ir ļoti svarīgi tas, ka mums ir jāsaglabā ķermeņi, lai cilvēki var tikt tiem tuvu, lai tie var redzēt pēc iespējas vairāk un arī iemācīties pēc iespējas vairāk. Bērniem ir visi interesantāk, jo viņi grib zināt, kas ir mazākais, kas ir lielākais, kas ir ātrākais, kas ir lēnākais. Un mums šajā izstādē ir tāda informācija. Un tad, kad bērni nāk un ierauga tos mazos kaulus, kas ir ausī, mēs viņiem pačukstam, un tad viņiem jautājam, vai tu to dzirdi? Un redz, šie mazie kauliņi ir ļoti svarīgi, lai bērni un vispārējie dzirdētu pat visklusāko čukstu. Un bērniem iemirdzās acis, viņi pat nedaudz satraucas, un tas ir ļoti svarīgi, jo viņi arī dzīvo ķermeņos, un viņiem ir tie jāsaprot labāk, un jādabū viņiem ir visa pareizā informācija. Es varu klausīties no citas puses, no iekšas varbūt, bet, arī izzināt, es nezinu, var ieraudzīt un aizdomāties par daudz ko tādu, ko ikdienā neiedomājās, piemēram, par tiem embrijiem, kas tur ir, tādas lietas. Iesaku ikvienam atnākt paskatīties.